Jā, nu, mēs centāmies saprast, kas varbūt būtu tas no mums, ko mēs varam darīt reāli komandai, palīdzēt komandai, jo nu, skaidrs, ka fani jā, spēlē ir, protams, atmosfēra veidu atbalst, kādā veidā arī varbūt traucē pretinieku komandai, bet mēs centāmies atrast to ideju, kā mēs varam palīdzēt pirms. Un tad mēs vienojāmies ar faniem iekšēji par to, kad mēs paņemsim un uztaisīsim pārsteigumu treniņā. Mēs ilgu laiku tur nekavējāmies īsi pirms treniņa, tātad atnācām un apsveicinājāmies ar komandu. Protams, ka tas bija maziņš dūmu šovs arī. Un tas, ka viņi atnāca, aplaudēja, pateica paldies un nu, ļoti novērtēja arī ar vārdiem to, ko mēs izdarījām. Tas ir galvenais. Un arī pēc treniņa spēlētājiem man uzrakstīja personīgi un pateica paldies par to, ko mēs darām. Viņi to ļoti novērtēja un atbalsta jūs. No čau! Spēles diena! Vakardien bijām treniņā, šodien plāns nedaudz iekšķināt Rīgas ielas. Baigi augsts laiks, tāpēc varbūt neesam tik daudz, kā vēlējāmies, bet sektorā būsim pieteikami daudz un vairāk nekā bija plānots. Tā kā viss būs kārtībā un jā, nu, mēs zin, kā ikdienai lielajā spēlēs, laikam jāsaka mūzinās bez megafona, bungām un tiešām karogiem krāsainiem vispārējais nav iedomājums, jā, un tie ir tie pamata atribūti, bet šodien mēs pievērsām uzmanību vienam tādam diezgan būtiskam akcentam, tad aicinājām cilvēks ierasties vairāk melnā, zilā vai balta apģērbā, loģiski ir augsts, saprotams, jā, varbūt kaut kas savādāks būs, lai tādā tribīna nebūtu tāda ļoti krāšņa, jā, bet lai būtu tajās mūsu ieturētajās toņos. Tas varbūt tāds šoreiz bija tas akcents uz mūsu to darbību. Nu, domāju, ka gainā bija aptuveni 100 cilvēki, nu, plus mīnus tur varbūt var kļūdīties, kas, manuprāt, diezgan ir labs radītājs. Un mēs parasti uz Skonto stadionu dodamies no Brīvības pieminekļa. Kāpēc no Brīvības pieminekļa? Pirmkārt, Rīgas redzamākā vieta, jā, galvenais punkts, un manuprāt, tā ir tāda simboliska vieta, no kurienes doties, un Skonto stadions arī nav tik liels, bet tomēr cilvēku acis no malas ir diezgan daudz. Kuram vēl ir pirotehnika? Man visiem. Kāds grib paņemt dūmus vecs? Kurš grib dūmus vecs? Pats ar roku. Nu, tur maziņš. Tikai virsotu. Kurš grib dūmus vecs? Regāt. Reku reipi pēc dūmus vecs vēl dod. Tā kā Latvijai pirotehnikas likums, tad mums vienmēr ir tā problēma, ka pirotehnika nevar sūtīt pa pastu. Tas nozīmē, ka ir jāmeklē pirmkārt vietas, kur to vispār var nopirkt. Dažkārt nav nemaz Latvijā. Loģiski ir jāmeklē šīs vietas, jāmeklē iespējas, jā, jo ir, protams, kaut kāda noteikuma, kas ir jāievēro, pirmkārt, lai drošība būtu apkārtējiem, kas atrodas sektorā, un tikai tad darīt lietas, varbūt, kas dažkārt ir kaut kur aizliegtas, bet par to sapulcēšanos, un tad, pirmkārt, jau loģiski ir jāsaprot, cik finansiāli gatavs fanu klubs mesties, jo tas loģiski ir lielākā daļa fanu, nevis lielākā daļa, bet principā fanu finansējums, jā, un tad mēs saprotam, kādas ir vajadzības. Tad tā bija kausa spēle, mēs zinājām, cik mums vajag tur, mēs zinājām, cik mums vajag treniņā, un tad mēs arī vidēji uz vienu fanu arī dalījām, kuri gatavi mesties. Jā. Lai cilvēki varbūt vēl saprast, nu, tas ir kaut kur līdz 10 eiro no cilvēka, bet lai sagādātu tiešām pirmspēles un arī spēles dienā tādu lielāku šovu, nevis teiksim tādu īstu pirotehnikas pasākumu. Tad Denisam Meļnikam ļoti neveiksmīga epizode. Jā, es domāju, ka... Skatamies uz tiesnesi. Jā, 11 metrus odcitiens, Briest, garais vakars, vai ne? 1-1! Neizšķirts RFS izlīdzina rezultātu pēdējā minūtē, otrā puslaika kompensācijas laikā. Janci, mēs vēl mīlu, otra, ka man nav vairāk balsts, visi. Un ev, un pēc Soļņiko piedod, bet to, ko tu dzirdi, tā ir realitāte. Jāce līmenis tiesašiem, jāce! Otrā pendā, kurā bija jābūt viņu vērtie. Jā, nu es atceros to brīdi, kad beidzot nosauju pendelu, ka to jau bija jābūt iepriekš pendelai, kur tur, nezinu, kā VR neredzēja jau šo visu situāciju, bet labi, kā ir tā ir, esam čempioni, jā, nosacīti, bet par kausu runājot, situācija jau ir tāda, ka emocijas ir dažādas un futbols vispār ir tā tādu pozitīvu un negatīvu enerģiju buķeti kopā samaisās. Zin kā, futbols!
finals ir skaists, bet šis emocijas. Tagad jāsarīt, ja būs uzvar, būs eiforija, būs eiforija. Tas fantastiskās emocijas futbolā, protams, sāpīgi, bet kā saka, what doesn't kill you makes stronger. Ja? Un es domāju, ka tas arī ir ļoti attiecinām šobrīd uz RFS klubu, ka šis zaudējums varbūt kādā ziņā arī komandu vēl saliedēja, nomotivēja un līdz galam arī nospieda. Jo Rīga visu sezonu bija labāka komanda par RFS, tas ir noteikti arī derbijos, ja tas bija redzams. Un es domāju, ka ir likumsakrīgs rezultāts, galva rezultāts. IFC Latvijas kausa ieguvēja 2023. gadā! We spent more than 240 trainings per year. For what? To have a chance to be the champions. And today we have this chance, guys. So we do everything to be the champions today. Es tagad ļoti labi atceros to brīdi, kad es teicu visiem cilvēkiem, kas bija mūsu grupā, es domāju, ka to var apskatīties par to, kad es jūtu, ka jums tur ir jābūt bez nekādiem attaisnojumiem. Neviens attaisnojums nav pieņemams, jo mana sajūta tajā brīdī bija tāda, ka Rīga paklups noteikti. Tik kā iekšēji tu saproti, ka prioritāte tikai mūsu spēle, bet tāpat laikā nu, īstenībā nē. Ka mēs, es domāju, es lai pie sevis, nu, gaņau, ka RFS kaut ko izdarīs beigās. Nu, mums patīk pēdējā laikā iesis pēdējās minūtēs, tad nu, droši vien, ka mēs kaut ko iebakstīsim. Ja? Tagad iesita Valmieru vārds, un tagad gan sākās kosmiska eiforija. Mēs atceros gan tur Adams, gan citi palkuma spēlētāji, tur uz mums skatījās, kas notiek, un varēja redzēt to emociju buķeti, kas darījās arī spēlētājiem. Uzreiz no malas, kad spēlētāji uzreiz bija tādi, kā lai saka, sāka nedaudz steigties, kas varbūt nav labi, ka mēs iedevām lieku stresu, vai ne, bet godīgi es pat biju norāvies pēdējās kaut 5 minūtes mēs, kad bija spēle Rīga pret Valmieru. Jā. Es neatceros, ko mēs darījām, bet es zinu, ka savējiem tiem dažiem līderiem, kuri mēs esam sadalījuši, es bļāvu lūdzu vadiet sektoru, es vairāk nevaru. Es vienkārši vairāk nevaru lūdzu izdarīt to līdz galam. Jā. Kad Jānis sita pendeli, es vispār aizgāju ārā. Es tā kā pilnīgi izgāju ārā, es saku, Mikam laikā vai kas stāvēja, vai brāļi stāvēja, saku, kas notiek, kas sitīs, kas notiek. Un jā, un kad tā eiforija sākās, un tā vispār aizgājām līdz pilnīgi kosmosā. Nodrošina čempionu titulu pāris reizes, bet tagad otro reizi Latvijas futbola virsīgas vēsturē RFS izcīna Latvijas čempiona titulu! Neticamā veidā visu sezonu esot iedzinējos RFS uzvēru Latvijas čempionātā ar 89 punktiem! Nebija tā, ka es tagad pat ņēmu, prasīju kausu, jā, lūdzu, iedodēju man kausu, viņu ļoti bija pacelt, protams, viņu gribēja pacelt. Es to būtu izdarījis pēc tam, ka spēlētāji aiziet, mēs nofotografētos, jā. Bet, kad man iedod kausu, pirmkārt, es domāju, kas man tagad ir jādara, un tad vēl pārša man šo to pateica. Un es tiešām domāju, nu, ko man tagad darīt. Bet, nu, labi, es domāju, visu tur viņi tā kā iešūpi, nu, tad es arī varu mēģināt tā izdarīt. Un tas varētu diezgan forši, un jā, Latvijas televīzija, man liekas, tieši ar to pabeidz arī. Tieši arī tā kā, nu, vispār tāds sapnis kaut kāds.